Hilals ir 41 gadu vecs Indijas pilsonis. Latvijā dzīvo vairāk nekā 3 gadus un viņam Rīgā pieder ēstuve. 14. Janvāra vakarā Hilals tur atradās kopā ar draugu Kasunu. Kad Kasuns uz ielas smēķēja, pie viņa pienāca vīrietis, iespējams alkohola reibumā, un lūdza cigareti. Prasīto nesaņēma. Tikmēr no ēstuves iznāca Hilals un abi ar draugu devās prom. Tad vīrietis, kurš pirms brīža prasīja cigareti, no mugru puses iesita Kasunam, pēc tam uzbruka Hilalam, stāsta cietušais. Viņš vispirms man iesita tā, nokrita jau no pirmā sitiena. Tad viņš mani šādi piecēla un turpināja darīt šādi. Konflikta laikā no blakus esošā bāra iznāca sitēja līdzgaitnieks, kurš mēģināja varmāku nomierināt. Uzbrukums beidzās, kad Hilals izrāvās uz ceļa braucamās daļas, un agresora līdzgaitnieks sitēju parāva nost. Sasistais Hilals ienāca savas kafejnīcas telpās, bet uzbrucēju viņa līdzgaitnieks veda prom. Ēstuves klienti izsauca policiju un ātro palīdzību. Dienesti ieradās 15 minūšu laikā. Policija fiksēja notikumu, un mediķi aizveda Hilalu uz slimnīcu. Bet ar to viss nebeidzās. 3 stundas pēc notikušā uzbrucējs atgriezās un agresīvi runāja ar ēstuves darbiniekiem, tostarp draudot ar sitieniem. Video kameru ierakstā dzirdamas rasistiskas rupjības. Hilalam ir lausts deguns, žoklis un citas sejas traumas. Ārsts teica, ka kauls zem aci pilnībā salūzis un tur ielikt titāna protēze. Arī deguns ir lausts. Es šeit neko nejūtu. Policijā apstiprina, ka saņemts izsaukums, kur kāda persona nodarījusi miesas bojājumus diviem ārvalstu pilsoņiem. Uzsākts krimināla process un policija uzbrucēju ir noskaidrojusi, bet aizturējusi vēl nav. Aktīvas izmeklēšanas dēļ plašāk nekomentē arī to, vai šis klasificēts kā naida noziegums. Uzbrucēja draugs runāja angliski. Mēs prasījām, kāpēc viņš sit, kas noticis. Viņš atbildēja, sitējam nepatīk tava āda. Statistika rāda, ka nacionālā etniskā un rasu naida noziegumu skaits pēdējo gadu laikā ir palielinājies. Sevišķi daudz to ir bijis 2022. Gadā. Tas ir noziegums ar vēstījumu, kas nav adresēts tieši konkrētiem varbūt cietušiem, bet arī visai grupai, kas, piemēram, visiem ārvalstniekiem, indiešiem vai cilvēkiem ar tumšāku ādas krāsu, ka viņi šajā sabiedrība nav gaidāmi, nav vēlami. Valsts policijā skaidro, ka naida noziegumu izmeklēšana ir noteikta kā prioritāte. Cilvēktiesību centrā norāda, ka Latvijas sabiedrībai iecietības jomā vēl daudz jāaug. Tostarp jāuzlabojas arī policijas darbam, jo nevienmēr naida noziegumi tiek atbilstoši klasificēti. Mēs redzam arī no tiem lēmumiem, kas tiek pieņemti šajās lietās, ka tomēr trūkst izpratnes par vispār par to, kas ir naida noziegums un kāpēc ir tik svarīgi tiešām piefiksēt šo tematību. Vairāki šādi gadījumi paliek ārpus statistikas, jo cietušie sevišķi riska grupas, piemēram, ārzemnieku un netradicionālas seksuālās orientācijas pārstāvi, neuzticas policijai, saka Cilvēktiesību centrā. Artūrs Oļševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.